šoreiz raidījumā Limbažs no Dvēseles skatieties. Kad satversmes tiesa arī skatīs mūsu jautājumu. Limbažu novads nedomā padoties un šonadēļ ir iesniegts pieteikums satversmes tiesā, jo novadā uzskat, ka Skuldzes pagasta atdalīšana par labu topošajam Saukras novadam ir solis, kas pēc reformas var visai negatīvi atsaukties jaunajam Limbažu novadam. Skaidrosim arī, kā Covid laiks ir ietekmējis turismu uzņēmēju darbu un dosimies uz Bīriņu pili. Vienreiz pabūsim arī Bīriņu pils parkā, jo šajā laikā, kad vēl nāks ievērot ierobežojums, pat ir labākā atpūta ir doties dabā. Un vēl stāstīsim par kādu interesantu notikumu Limbažu galvenajā bibliotekā. Proti tur pirms 5 gadiem bibliotekas atklāšanas reizē dāvinātais Madagaskārs Jasmīns bibliotekas kolektīvam sagādājas pārsteigumu. Kādu? To skatieties raidījumā. Esam par reformu, bet iebilstām pret novada sadalīšanu. Šo nostāju Limbažu novads un tā pagasti ir pauduši jau arī iepriekš. Bet šobrīd, diemžēl, nāks iet tiesas ceļu, jo reformas autori iecelējuši, ka jātop arī Saukrast novadam, kur izveidei, tad būtu nepieciešams Skuldzes pagasts. Mērķis reformai bija izveidot jaudīgas, spēcīgākas pašvaldības, spēcīgākas. Tad mūsu gadījumā sanāk pretēji. Ar šādu lēmumu atdalot Skuldzes pagastu no Limbažu novada teritorijas, pirmkārt tiek vājināts Limbažu novada pašvaldība un būtiski vājināt. Un līdz ar to izriet jautājums, vai tas mērķis veidot spēcīgākas pašvaldības šajā gadījumā ir īstenots, jo, manuprāt, sanāk pretēji. Mēs esam vājinājuši, nevis bet Saeimas ar savu šo te lēmumu nosakot likumā šo te robežu grozīšanu bez mūsu piekrišanas ir vājinājis Limbažu novada pašvaldību un tad nākotnē vājinājot kopumā jauno Limbažu novadu. Satversmes tiesai sagatavots apjomīgs materiāls, juridiskais izvērtējums ar daudziem pielikumiem, kurā tiek pamatots Limbažu novada iebildes iecerētajai reformai. Tas ir ļoti apjomīgs darbs un tad mēs šobrīd esam spiest tērēt savu darbinieku resursu tieši lai sagatavotu šos materiālus, jo apjomīgs materiāls tiešām ir. Un arī mums ir jāmeklē palīdzību, teiksim, kas šo te pieteikumu var sagatavot kvalitatīvi, profesionāli un atbilstoši teiksim, visām satversmes tiesas prasībām. Un tas prasa līdzekļus, un tas prasa laiku un arī nervus un satraukumu. Esam strādājuši jau kopš marta mēneša, zinot, teiksim, kā šis process virzās saistībā ar Limbažu novadu un Limbažu novadas teritorijas sadalīšanu, kas mūsuprāt ir pilnīgi nepareizi un pat neplānoti un šeit ir iztrūks daudz diskusijas, iztrūks demokrātijas pamatprincipu ievērošana, viedokļu noskaidrošana, gan sabiedrības viedokļu noskaidrošana, kas mūsu iedzīvotāji, gan arī vienlīdz arī Saukras novada iedzīvotāju viedokļu, vai vispār viņi piekrīt šādam te risinājumu, kad tiek pievienots Skuldzes pagasts Saukrastiem. Šādas tikšanās ir bijušas formālas konsultācijas, kas ir organizētas varbūt no izrietot no Saeimas komisijas uzdevuma varamam, bet sabiedriska apspriešana par šo jautājumu nav notikusi. Tātad Saeima lēmusi nezinot sabiedrības viedokli, vai Limbažu novada ļaudis un Skuldzes pagasta iedzīvotāji piekrīt vai nepiekrīt mūsu Limbažu novada teritorijas robežu grozīšanai, kas ir būtiski. Tad mūsu gadījumā netiek apvienots, arī tiek apvienots vienlīdz, bet arī tiek sadalīta mūsu teritorija, kas sākotnējā likumā nebija paredzēts. Pamatojumi, kāpēc Limbažu novads iebilst pret Skuldzes pagasta atdalīšanu ir daudz. Vispirms jau tā ir vēsturiskā saikne, kas vienojas jau no rajona laikiem, un, protams, tas ir arī novada ieguldījums Skuldzes pagastā. Ieguldījumi ir no Limbažu novada pašvaldības, no kopējās attīstības, un ir būtiski ieguldījumi, un mēs esam redzējuši šo teritoriju kā ļoti tādu interesantu un attīstām un tā tālāk. Pēdējais projekts, ko mēs šobrīd tikko pirms pāris nedēļām atklājām tādu sabiedrisko centru Skuldzes ciematā, vecajā, tajā vēsturiskajā centrā. Tā ir Limbažu novada naudiņa, tā ir Eiropas Savienības naudiņa, un tie vairāk nekā 300 000, bet tas ir tāds pierādījums tam, ka mēs redzam, ka katrā vietā ir vajadzīgs atbalsts, bet ir ļoti liels investīcijas, kopumā vairāk kā 3 miljonus lielajos. Es runāju par lielajiem projektiem, kas ir realizēti Skuldzes pagastā.
Nu, pirms diviem gadiem realizējām ceļa rekonstrukciju, 500 000. Un ir vēl kas interesanti un satraucoši, kad ir šie te projekti, Eiropas Savienības projekti, kas ir gatavoti, rakstīti, pieteikti kā kopēji novada projekti. Tad šī gadījumā par ceļa rekonstrukciju. Tas nav viens atsevišķs projekts, bet tas ir projekts, kurā ir Skuldzes pagasta ceļš un Umurgas pagasta ceļš. Viena dokumentācija, viens pieteikums, viens atskaits, viena uzraudzība un viens tālākais, teiksim, kontrols mehānisms. Kā šo te projektu sadalīt, ja mums tiešām Skuldzes pagasts tiek atdalīts? Neviens šobrīd nav pateicis. Kurš uzņemsies atbildību, ja Skuldzes pagastā šajā te ceļā būs kaut kas nākotnē neievērots vai atbilstoši Eiropas prasībām, šis te ceļš lietots neatbilstoši tiksim, noteikumiem. Kurš atbildēs? Nav atbildes. Un tādi ir vairāk projekti. Šobrīd mēs pat šajā situācijā mums ir viens interesants labs projekts, kurš ir plānots Skuldzes pagasta piejūrā, piekrastē Vāras pludmales sakārtošana, izveidojot tādu interesantu turismu taku, saviedojot Laučakmeni, Vāras pludmali un tādu stāstu. Un šajā projektā mums ir 300 000 paredzēts. Vai šobrīd mēs varam uzņemties atbildību par šī projekta realizācijas turpināšanu? Tehniskais projekts ir izstrādāts. Ko mums darīt? Baišs rada arī tas, kā būs ar kredīt saistībām, kuras ir novadam un kuras attiecas arī uz Skuldzes pagastu. Ir vairāk kredīti ņemt, kas nav tā vienkārši nodalāmi vienai konkrētai apdzīvotai vietai vai pagastam. Jo mēs esam vienmēr plānojuši, tieksim, vienmērīgi attīstīt mūsu pārvaldi ir centralizēta, mums grāmatvedība ir centralizēta, tad mēs veicam šos darbus un plānojam, tā skatoties uz vienmērīgu attīstību. Un ir daudz lietas, kuras vienkārši ir vienā projekta pieteikumā saņemot atbalstu no valsts, bet kurā ir Skuldzes pagasta jautājumi risināt, kur ir Vidriži vai Viļķenes pagasta jautājumi risināt vienā pieteikumā. Kā mēs sadalīt nākotnē, kas par viņiem tālāk atbildēs un maksās? Nav atbildes uz jautājumu. Un tādu neskaitām jautājumu ir bez gala. Un bažas par to, kā būs pēc iecerētās reformas, ir ne jau tikai pašvaldībai, bet arī Skuldzes pagasta lauksaimniekiem un uzņēmējiem. Šobrīd šīs te viss ir bez nekāda ekonomiska pamatojuma, ka mēs šeit esam pielikt daudz neskaidrības, ir kā būs, kad mūs pievienos klāt kaut vai tās pašas Eiropas naudas, apgūt, kā tas būs, vai mēs būsim pierīgs reģions, vai mēs būsim Vidzemes plānošanas reģionā, vai mēs varēsim kvalificēties šajā pierīgs reģionā kaut kādiem projektiem, kurus vēlēsimies attīstīt. Kā Salkrests to redz, mums nav nekādas skaidrības. Daudz iesākt projektu varētu arī piedzīvot miskasti. Problēma tāda ir, ka redzēt, lauku reģioni ir, Vidzemes reģions arī ir lauku reģions, un viņi kvalificējās tām degradētām teritorijām, lauku teritorijām, kur var piesaistīt vairākus visādas Eiropas fonda naudas. Kas arī būtu spēcīgs atbalsts daudziem reģionā esošiem uzņēmējiem. Lielākoties jau gan šeit būs jāatzīst, ka tie būs zemnieki, kuriem šie te lauki būs tagad skaitīsies kurur pilsēti. Savukārt lauksaimnieks uztrauc tas, kā topošajā Saukrasta novadā būs ar nekustamā īpašuma nodokli. Vai novadā, kurš būs vairāk orientēts uz atpūtas un turismu jomu, tas krasa nepieaugs. Protams, kad pastāv tāds risks, ja, kad varbūt, kad maina kaut kādu zonējumu un kad mums šeit šajā lauksaimnieku teritorijā, kur mēs tīri nodarbojamies ar lauksaimniecību, tātad konkrēti Skuldzes novadā un kā ir plānots arī Sējas novads, ir tīri agrārs tomēr novads, ja, jo es pats esmu no Sējas, lai gan saimniekoju šeit Skuldzē. Ja tas tā notiks, tas ir tomēr tāds, tas būtu nopietnas trieciens, ja, par visu sistēmu, ja, jo tomēr kā nekā lauksaimniecība mēs visi konkurējam vienotā telpā, ja, un ja gadījumā mūs šeit arī šo te agrāro
novadu vai pagastu, pareizāk sakot, Skultes pagastu un Sējas pagastu pievieno kurorta zonai un nodefinē, ka tas arī ir piederošs šai te teritorijai, nu, tas manā skatījumā būtu absolūti nepareizi. Un šo jautājumu par nākotni, kas ir neskaidri, ir daudz. Par šo te piederību tātad lauku atbalsts dienestam, ja? Tātad mēs šobrīd esam Ziemeļvidzemes reģionam piederīgi, ja? Bet nu, Sējas novads un Saukrasts tie ir Lielrīgas reģionam. Principā, nu, loģikas nebūtu, kad, ja šobrīd es esmu Ziemeļvidzemē, man mainīt šo te piederību, ja, kad es būšu pēkšņi piederīgs Lielrīgai, ja, tikai tāpēc, kad notiek šī te novada reforma. Ja. Nu, šie te varbūt ir tādi jautājumi, kas tiešām nav izskaidroti. Ja. Un, nu, arī Pūcis kungs, gan pats viņš šeit nebija, uz tām pārunām visām bija citi cilvēki. Arī skaidrojumi jau nebija par to, kas tas tāds ir Saukrasts novads. Ja? Nav skaitļa. Pievienojot, noņemot Skulti klāt, Saukrastiem ir skaitlis. 3 miljoni gadā tie ir no Skulti, ko samaksā Limbažu novadā budžetā. Sēja tāpatās 3 miljoni. Ja mēs pieņemam, ka Saukrastiem ir 10 miljoni budžets, viņi ar 10 miljoni budžetu nav varējuši attīstīties, kā viņi attīstīsies arī ar divreiz lielāku teritoriju Skulti un vēl Sēja tikpat lielu teritoriju, kā viņi tiks galā. Tad, kad mēs 10 gadus atpakaļ pievienojāmies Limbažu novadam, tad mēs pievienojāmies vecajās Limbažu rajona teritorijās. Un viņiem bija pieredze un kapacitāte, kā apsaimniekot lauku teritorijas, ceļus, grāvus un visu citas lietas. Kā to Saukrasts redz, šobrīd nav nekāda skaidrība. Šodien tātad Limbažu novads iesniedz pieteikumu Satversmes tiesā un ir pirmā pašvaldība, kas ir gatava iet tiesas ceļu. Tas ir tāds pēdējais palīdzības sauciens, jo mēs esam nopietni strādājuši, mēģinot pārliecināt komisiju, gan no iedzīvotāju puses, gan no pašvaldības puses. Mēs esam vērsušies pie prezidenta un pēdējais arī nu, Limbažu novada pašvaldību parakstījušo aicinājumu prezidentam neparakstīt šo te likuma projektu un atgriezt atpakaļ Saimē pārskatīšanai, tad nu, mēs neesam šobrīd sadzirdēti. Un, diemžēl, jāsaka, mums nav patīkami šobrīd vērsties tālāk Satversmes tiesai, bet mūsu savas tiesības ir jāaizstāv, jo iedzīvotāji mums ir teikuši pašvaldību lūdzu aizstāviet mūsu viedokli, mūsu intereses un ejiet un cīnīties par mūsu. Jā, Bieriņu pils stārķi jau ir redzami jau kopš pirmās gravieras par Bieriņu pili vispār. Kad vēl pils vēl pavisam pabeigta nebija, jau bija jau stārķis, jau gravierā bija uzzīmēts. Tā kā mēs pieņemam, ka viņi jau ir kopš pils celtniecības laikiem. Stārķu dzīve Bieriņu pils turnī nav mainījusies kopš vientietē Ligzdo. Kaut gan to nevar teikt par pašu pilu un tās saimnieku rūpēm. Jo, protams, šis pavasars un Covid laiks ir viesuši savas korekcijas. Bet kā ir tagad, kad ierobežojumi ir mīkstināti? Šie ierobežojumi, viņi jau momentā nenostrādā. Ja šodien pasaka ierobežojumi atcēdās, tas ārzem turists tāpat pie mums šodien netiek. Ja mēs šai sezonai esam sapratuši, mēs esam zaudējuši. Un skaidrs, ka mums tas būs, nu, mums tas ir smags trieciens. To, ko mēs nopelnīsim bez ārzem turista, to mēs cik varam, tik daram. Un paldies visiem miļiem cilvēkiem, kas nāk un atbalsta. Jo katrs jau, kas atbrauc uz tādu vecu vietu īpaši, tas ir vienalga, vai tas ir privāti īpašums vai pašvaldības īpašums, viņš jau, ja savu naudiņu atstāja, nu, kur tad tā naudiņa? Nu, tepat jau tūliņ, re, kur jau tornīts jākrāso, jo tūliņ tur arī viņa paliks. Bet kā ir ar pašmāju ceļotājiem, jo būtībā jau uz tālām un eksotiskām zemēm šovasar neaizbraukt? Kā ir saulīt uzspīt, viss sāk atdzīvoties visiem visās malās. Bet, protams, šodien cilvēki vairāk grib svaigu gaisu, vairāk grib staigāt pa plašajām meža takām. 5 km var izstaigāties, te tiešām atbrauc no rīta. Vakarā brauc projām. Agrāk tas nebija tik izteikti, tagad ļoti izteikti. Bet tas, kas attiecās uz tiem, nu, kas turismu uzņēmumam, pasākumu rīkošanas uzņēmumam, nes naudu, lai ziemu varētu dzīvot, nu, tas ir stipri gājis mazumā. Bet ko var novērot, teiksim, kas ir ļoti izteikti? Tā kā tagad ir Latvija, Lietuva, Igaunija, kas apceļo. Viņiem visiem ir
laika prognoze blakus. Un kā ir smugs laiks, tā visus gāž no kājām nost. Kā drusiņi apmācies, viss. Mēs varam paši staigāt šeit, baudīt visus savus plāšanas. Nevienam neinsē. Ļoti plānošana pieskaņojās laika apstākļiem. Jo, un to, tad, kad bija, kad ārzem turisti nāk iekšā, tas ir tas segments, kas izlīdzina šo te plūsmu, jo viņi ir nopirkuši biļetes uz lidmašīnu, viņi jau vēl nezin, kāds būs laiks, nu kāds iekrīt, tāds ir, bet viņi nodrošina tādu stabilu pamatu plūsmu, ja. Tagad ļoti labi redzēt, ka nav tas ārzem turists, tas tālais ārzem turists, kad kā sālīt, tā visi nāk, kā sālīt, nā, tā neviena nav. Bet viesnīcu ļoti labprāt restorānu, ļoti labprāt cilvēki grib atpūsties, izbraukt ārā, bet tādas, teiksim, banketi, pasākumi, nu tie, kas ir saglabājušies, vietējie, kur bija rezervējuši, tie visi taisa, bet mums ļoti daudz atcēla, nu, amerikāņi, vācieši, viņi vienkārši, tev, piemēram, kāzas ir jūlijā, bet viņi jau netiek atbraukt neko sarunāt tām kāzām, un tāpēc vien, varbūt viņi cerēja, varbūt jūlija beigās varēs svinēt, bet sarunāt te nevar, ko tad? Nav jau tā, ka ierodās un viss ir salikts, viss jau iepriekš jāsarunas, un cilvēki tomēr grib redzēt, un liela daļa ir pārcēlušies uz nākošo gadu projām. Jā. Ļoti liels paldies, kad valdība nolēma tomēr darbiniekus pabalstīt, kas bija tagad nedaudz jau pagātnē, jā, sanāk, kad šīs dīkstāvi apmaksāja. Līdz ar to mums nebija darba, ko dot, bet mums nebija tas jāsaka cilvēkiem tieši un jāatlaiž, jo, nu, ārprāts, nu, tas mums tāda milzīga atbildība, jo mēs diezgan daudz strādājam kopā, 35 cilvēki vidēji mēs esam darbā, un līdz ar to tas bija ļoti svētīgi palīdzēja nepazaudēt kolektīvu, jo turismā jau tūliņ mums hops tagad uzreiz, smuks laiks, visi nāk, visiem vajag ēst, visiem vajag gulēt. Kurš to visu varēs izdarīt? Ļoti jauki, mēs zvanam, visi tiek gulēt mājās, tagad ir jāsāk strādāt. Bet ļoti žēl, ka tomēr neizdomāja pabalstīt nedaudz, kaut arī mēs tagad strādājam. Mēs jau nevaram, mums viens pavārs nevar atnākt vienā sestdienā un nostrādāt par visiem. Tie turismā ir tā, ka tie 20 cilvēki vajadzīgi tāpēc, ka viens taisa ēst, viens klāja galdu, apkalpo cilvēku. Tā, tomēr, nu, ir katram savas viens tīra istabu. Nu, nevar vienkārši atnākt 20 cilvēku un tev vajag pretī vismaz pavāru, viesmīli, kas telpas sakops. Nu labi, viesmīlis arī var telpas sako, bet tomēr gan pavārs, gan viesmīlis nevaram. Un līdz ar to cilvēkiem kā jāiznāk darbā, bet tā darba vēl nav tik daudz. Jo kā lietas tā darba nav, jau viss cauri. Un jā, un grūti būs, to es nezinu, kā tas ies, kā tas rudenī izrādīsies, bet nu gan jau kaut ko atkal izdomās un pielems un atļaus tomēr visiem nākt darbā un drusiņi pabalstīt visus, nevis tā, kad apmēram laižiet vaļā, mēs viņiem daudz maksāsim par to, ka palaidīsiet vaļā, mums jau tas neder. Mēs jau nevaram palaist, mums jau pa bišķiņam vai katru. Lai gūtu priekšstatu, ko tad šajā laikā, kad tomēr vēl ir jāievēro piesardzības pasākumi, varam skatīt Bīriņu pilī un tās parkā, dosimies nelielā ekskursijā kopā ar pilsas saimnieci. Mums taču ir milzīgs parks šeit, Riņķī. Te ir 50 hektāri, nevis 5, bet 50 hektāri. Un, protams, vispirms jau tās ir krāšņās Bīriņu rozes. Mums bija viens viesis, es vārdu nesaukšu, es nezinu, kā viņš uz tā skatās. Bet mēs ļoti pateicīgi viņam esam, viņš atstāja kā pateicību, viņam bija pasākums viens, un viņš atstāja kā pateicību, nolika naudiņu un teica, tas, lai vairāk rozes appili. Un jūs īstenojāt? Lūdzu, kungs, mēs esam rozes sastādījuši. Liels paldies par iniciatīvu. Bīriņu pils parks dod gan iespēju doties aktīvā pastaigā, gan arī baudīt nesteidzīgu atpūtu kādā no parka lapenēm. Un blakus Bīriņu pils kompleksam ir vēl kāda vieta, līdz kurai aizstaigāt mudina pilsas saimniece. Kur galā ir kapenes, jo par kapenēm pašas kapenes ir Limbažu novada pašvaldības īpašums. Un šogad, šo pavasar ļoti priecīga ziņa, kad beidzot Limbažu novada pašvaldība ir atradus līdzekļus un piesaistījusi lielu projektu un ir nopietni ķēršies klāt šo kapiņu tādai, jāsaka tā, atjaunošanai, jeb konservācijai līdz līmenim, kad beidzot varēs cilvēki
iet viņās iekšā, nebaidoties, ka kāds ķieģels uzskatīs uz galvas. Un būs tā dizainiski interesants, tāds moderns arhitektūras risinājums. Šo, nu, viņa tiks eksponēta, varēs atkal cilvēki braukt skatīties. Jauns brīnišķīgs objekts būs, kā saka, Bīriņpils ansamblis, būs papildināts ar vienu brīnišķīgu pērli. Pirms 5 gadiem, kad tika atklāta Limbažu galvenās bibliotekas jaunā ēka, tās kolektīvs, kā jau tas ierasts atklāšanas reizēs, saņēma dāvanu arī dažādas telpu augus. Šogad viens no tiem, kā zinādams, ka bibliotekas ēkai pirmā pusapaļā jubileja ir sagādājis arī dāvanu. Tiešām dāvana, jo šo puķīti mums dāvināja tātad uz bibliotekas atklāšanu pirms 5 gadiem. Un tātad nosaukums ir Stefanote, jeb Madagaskaras jasmīns, jo šai puķei dzimteni ir Madagaskara. Un tātad pagājušajā gadā, jūlijā arī, tātad šī puķa uzziedēja pirmo reizi, starp citu, mums ar vienu šādu ziedkopiņu, kuri jau pēc nedēļas nokrita un, nu, kā saku, domājām, nu, vairāk jau nekas te nebūs, ja? Bet kaut kur ap septembri manījām, ka tā ziedkopiņas vietā sāk veidoties tāds auglīts skaists, kas izauga mango lielumā un zaļš turējās līdz pat tagad 29. jūnijam, var teikt. Un es jautāju vēl Facebook istabu savu grupā, nu, ko tad mums darīt ar šo zaļo auglīti, jo, nu, nesapratām ņemt nost vai kas tur viņam iekšā ir un tā. Un tad, tā teikt, gudras meitenes paskaidroja, ka lai tas auglītis stāv, ka viņš pats nogatavosies, pats atsprāks vaļā un tur būs nogatavojušās sēkliņas iekšā. Nu, un tā arī notika, bet gan arī gads pagāja, kamēr viņš nogatavojās šis auglīts. Nu, un tad tagad, var sakot, ir noticis tas brīnums, ka tās sēkliņas visas bija mums, tā teikt, tādā kā ligzdiņā, tādās kā pūciņās, var sakot, auglīts bija jānogatavojies. Nu, lūk, un mēs tagad esam novākuši 39 sēkliņas, un labprāt arī kādu sēkliņu uzdāvināt mūsu lasītājiem, kuriem interesētu audzēt šādu puķi. Te gan jātiec, ka gluži kurā katrā vietā Madagaskaras jasmīns gan tik dāsnas nebūs. Puķi prasa drīzāk tādu labu tādu vietu, kur ir svaigs gaisa, tā var teikt. Un mums arī bibliotekā, nu, kā saka, stāv loga vaļā un mužīgi arī ir šis tas svaigums. Un otrkārt, šī puķi ļoti mīl rīta sauli. Un te viņai brīnišķīgi apstākļi nodrošināt, jo tikko jau ierūs pusdienlaiku, tā saulīte aiziet aiz ēkas, tās malas, un šeit vairāk arī virsū taisa nespīd. Bet tai pašā laikā vietiņa ir gaiša un patīkam viņai. Dāvana jūtās pie mums ļoti labi, jo es arī lasīju, ka viens, ka šī puķa zied, ja, ka tas, nu, ka tas nav tik ļoti neparasti, bet kad augus nogatavojas, tas tiešām liecinot, ka viņi jūtās ļoti, ļoti labi. Ka tas ir diezgan liels retums. Un tagad arī, redzat, ir parādījušies atkal ziediņi, jau, un mēs jau ceram, ka vēl te nāks uz šīs stīgas, vēl būs jaunie ziediņi, bet, nu, viņi vēl nav atvērušies. Bet tad, kad viņi atverās, jā, viņi līdzīgi drusciņi vast puķas ziediņiem atverās, tad viņi ļoti sāk smaržot tā, nu, šī puķa, tā kā, nu, kā saka, tā saldi. Salda ļoti jauka smarža. To arī šis ziedi Madagaskaras jasmīnam briedīs augļos varēs gan secināt tikai pēc gada. Un vēl neliels ieskats vienā no nākamā raidījuma stāstiem, proti dosimies uz Umurgas pagasta jauno zolbriežu dārzu, lai skatītu, kāds te ir bijis šī pavasara mazuļa laiks. Un starp daudzajiem brūnajiem briedēniem te tagad var ieraudzīt arī baltus. Par to, kā sākās balto briežu stāsts jaunozolos, stāstīsim nākamajā raidījumā Limbažu novada vēstis.